Situācija ir mierīga. Priekšvēlēšanu kampaņa norit kā ierasts, ir atsevišķas dezinformācijas kampaņas, bet tām nav būtiskas ietekmes. Nekā pārsteidzoša, vērtē eksperti. Protams, ir kaut kādas kampaņas, kas notiek kaut kādos burbuļos, bet nu, mēs zinām, ka viņi visdrīzāk apstiprina jau iepriekšējais pieņēmums un viņu, tā teikt, rīcība īpaši nemainītos. Bažas radījuši mākslīgā intelekta dziļviltojumi. Dziļviltojumi ir viltoti attēli, skaņas vai video ieraksti, kurus var ļaunprātīgi izmantot, tajos atveidojot pazīstamus cilvēkus, kas pauž nepatiesu informāciju. Latviešu valoda bijusi drošības bariera, bet mākslīgā intelekta rīkiem attīstoties kļūst vieglāk arī latviski viltot saturu. Ļoti aktīvs mēģinājums ietekmēt mūsu vēlēšanas no nezināmu spēlētāju puses caur reklāmām vai mākslīgo intelektu arī mēs šobrīd īsti neredzam, kas ir labā ziņa, bet tas nenozīmē, ka tas nenotiks dažu dienas pirms vēlēšanām. Turklāt Latvijā ir ieviesti krimināla likuma grozījumi, lai sodītu tos, kuri ar dziļviltojumiem mēģinātu ietekmēt vēlēšanu rezultātus. Iepriekš šis pants ir ticis piemērots tikai uz balsu pirkšanām, tad principā šis pants tad, ja tiešām ir dramatiski ietekmē uz vēlēšanām, var tikt piemērots gan uz troļu fermām, gan uz robotu armijām, kas automatizēti izplata nepatiesu informāciju par kandidātiem vai par vēlēšanu procedūrām vai par kaut ko citu. Iespējams, ka spēcīgs dezinformācijas vilnis Latvijai gājas secen arī tāpēc, ka mūsu valsts nav bijis izteikts mērķis. Dezinformatori tēmē pa valstīm, kur viņu darbībām būs lielāka ietekme. Vairāk deputātu vietu Eiropas parlamentā, ietekmīgākas personas. Otrs ir tas, ka mums ir ļoti mazas partijas, teiksim, un tad pat ja likt likmes uz kādu no šiem te prokrieviskajām partijām, kura vienu, divas vietas dabūs, nu, teiksim, viņiem vienkārši ir daudz lielāka interese tiešām dabūt kādu šīs lielās valsts, kādas jau lielākas partijas lielāka interese. Taču lielākie dezinformācijas riski ir gaidāmi pašās pēdējās priekšvēlēšanu dienās. Eksperti norāda, ka Latvijas gatavība šiem draudiem ir augstāka nekā Eiropas Savienībā vidēji. Artūrs Vaļševskis, Zanda Ozola Balode, Artjoms Kočarjans, Latvijas televīzija.